Iepazīstiet stikla šķiedras pasauli. Tā ir visur. No vismodernākajām IT tehnoloģijām līdz visdrosmīgākajiem atklājumiem kosmosā. Tieši akciju sabiedrība Valmieras stikla šķiedra piedāvā pasaulē šī materiāla unikālos produktus. Izejvielas būvniecībai, aviācijai, jūras un sauszemes transportam un augsto tehnoloģiju nozarēm. Plaša spektra spolētie un teksturētie diegi, tehniskie un teksturētie audumi, sieti, cirstā stikla šķiedra un filci. Iespējas, kādas nodrošina stikla šķiedra, ir nebeidzamas un īpašas. Augsta mehāniskā un termoizturība, pretestība pret ķīmisku un bioloģisku iedarbību, nedegamība un zema hidroskopija. Tie ir produkti un materiāli elektroizolācijas un siltumizolācijas audumu ražošanai, siltuma un skaņas izolēšanai, mašīnbūvei, celtniecībai, sadzīves tehnikas ražošanai un neskaitāmu citu būtisku detaļu un inovāciju veidošanai, lai mēs spētu baudīt dzīvi. To piedāvājam mēs, viens no vadošajiem stikla šķiedras uzņēmumiem Eiropā. Tas viss pateicoties mūsu vairāk nekā pusgadsimta pieredzei, augsti kvalificētajam un profesionālajam kolektīvam, zinātniskajiem pētījumiem un atklājumiem, stabili pozicionējoties savas nozares avangardām. Kvalitāte, inovācijas, stabilitāte un atbildība. Tās ir priekšrocības, kādas iegūsiet sadarbojoties ar mums. Mēs esam uz eksporta orientēts ražotājs. Pateicoties mūsu prasībām pēc aizvien augstākas kvalitātes un modernākiem tehnoloģiskajiem risinājumiem, akciju sabiedrība Valmieras stikla šķiedra kļuvusi par stabilu un konkurētspējīgu stikla šķiedras produktu ražotāju Eiropā, arī ar plašiem noiet tirgiem Ziemeļamerikā, Āzijā un citviet pasaulē. Mēs esam atbalsts kultūrā, bērnu un jauniešu sportā, pilsētas infrastruktūrā, izglītībā. Mūsu vērtība ir cilvēks. Mēs uzlabojam dzīves kvalitāti un ļaujam baudīt dzīvi miljoniem cilvēku katru dienu. Tas ir vairāk nekā tikai stikls.